Brīvdienu ceļa aizveduši uz Lielvārdes novadu. Naktsmājas šai pusē piedāvā Lobes kroks. Viesu nams Lobes kroks piedāvā jums jauku, jautru, aktīvu vai arī klusu un mierīgu atpūtu un pilnu galdu, gan divatā, gan bariņā, līdz pat 150 cilvēku kompānijai. Viesu nams pašreiz piedāvā šādas atpūtas iespējas. Kafejnīcu, kur piedāvā garšīgi paēst līdz pat 50 cilvēkiem. Firmas ēdiens ir kartupeļu pankūkas ar lasi un karbonāda lobīte. Viss tiek gatavots uz vietas un no svaigiem produktiem. Svētkiem piedāvājam banketu zāli un galda klāšanu līdz pat 150 cilvēkiem. Un guļvietas līdz pat 90 cilvēkiem. Vasarā piedāvājam atpūtu svaigā gaisā, spēlējot futbolu vai volejbolu. Atpūtu teltīs ar ugunskura vietu. Mums vienmēr atradīsies vieta jums, jūsu ģimenei un draugiem, jo katrs mūsu mājas viesis ir īpašs. Gaidīsim jūs ciemos viesu namā Lobes kroks!